Spāņu automašīnu markā Cupra mūs ir pārsteigusi nevienu reizi vien, taču izrādās, ka pārsteigumi nav galā, un jaunākais no tiem startē izstādē Auto 2024, jo šeit pirmo reizi Baltijā var apskatīt jauno elektromobīli Cupra Tavascan. Tā ir pilnībā elektriska SUV kupeja. Tā ir SUV spēcīgā rakstura un kupejas elegances kombinācija. Cupra Tavascan ir ārkārtīgi neparasti raduraksti. Konstruēts uz Volkswagen grupas elektroauto platformas, elektromobils ražots Ķīnā. Volkswagen un Jats auto kopuzņēmumā. Cupra dizaineris Alberto Torresillas parūpējies par neaizmirstamu kokpitu, kas nevienu neatstāja vienaldzīgu. Kosmosa kuģis, Formula 1. Viss vienā apvienojumā, un tiešām ir tā, ka jā, auto kā auto, bet patiesībā tas feelings vai tā sajūta, sēžot pie Tavascan stūres, ārā negribas kāpt. Viens no dizaina elementiem ir jaunie priekšējie starmeši, kurus redzēsim arī nākotnes modeļos, kā arī izgaismots logotips priekšā un aizmugurē. Vēl viena jauna lieta ir liels 15 colu infotainment ekrāns ar pilnībā jaunu programmatūru un jaunu lietotāju saskarni. Cik liela ir Cupra Tavascan baterija? Te ir tikai viena baterijas versija – 77 kWh. Atšķirībā no Cupra Born crossoveram ir divi piedziņas veidi. Varat izvēlēties pilnpiedziņas VZ ar 250 kW vai Endurance modeli ar 210 kW un aizmugurējo piedziņu. 340 zirgspēku versijā pātrinājums ir tikai 5,5 sekundes līdz 100, bet kāda ir Cupra Tavascan sniedzamība? Endurance modelim tā ir līdz pat 570 km. Kas būs Cupra Tavascan pircēji? Tie ir cilvēki, kuros kūsā auto entuziasms. Viņus aizrauja braukšana. Wow! Un īstenībā Cupra zīmols nosaukumam automašīna ir iedavuši pavisam citu nozīmi, jo šī ir automašīna, bet šī nav automašīna. Šis ir kas vairāk nekā automašīna. Mēs sevi pozicionējam starp plašpatēriņa tirgu un prēmijum segmentu. Cupra piedāvā kaut ko virs vidējā, taču nedaudz vairāk vērtības par naudu, salīdzinot ar prēmijum zīmoliem.